Sveiki, mīļās dāmas! Šodien es jums parādīšu, kā izveidot šo te skaisto vakara make-up. Ja jums interesē, kā to var izdarīt, turpinam skatīties video. Make-up uzklāšanu sākšu ar šādu te acu bāzi no NYX. Un uzklāšu to uz visa augšējā un apakšējā plakstu. Šodienas make-upam es izmantošu šādu slīku paleti un sākšu es ar šo balto perlamutru krāsu un standarta plakano acu ēnotiņu. Krāsu klāšu uz visa kustīgā plakstiņa līdz ielocē. Tālāk ar šo pašu otiņu izpludināšu maliņas, lai nav redzams konkrētas līnijas. Tālāk ņemu apaļu pludināšanas otiņu un šādu perlamutru zaļu tonīti un klāju to ielocē. Un šim te make-upam es cenšos izveidot nevis tādu apaļu formu, bet garanu, tā kā uz deniņu pusi velkot šo te krāsu zaļo. Ar šādu te lielāku pludināšanas otiņu es izpludināšu malas atkal jau, lai nav redzams konkrētas līnijas. Tālāk ņemu šādu mazu acu ainu otiņu un šādu te melni tumši zaļu tonīti un klāju to uz ārējā acu kaktiņa. Un cenšos pieturēties atkal jau tādā trīstūra veida formā. Tātad velkot make-up uz augšu, nevis veidojot viņu apaļu. Tālāk šo te pašu tumši zaļo toni uzklāju uz apakšējā plakstiņa, sākot ar vidusdaļu un savienoju kopā ar augšu. Atkal jau izpludinu maliņas ar šo te lielo pludināšanas otiņu. Vēlreiz ņemu šo te apaļo pludināšanas otiņu un pirmo zaļo toni. Un vēlreiz uzklāju to ielotas līnijā, lai nedaudz atjaunotu to, ko mēs izpildinājām. Tālāk, lai atjaunotu tumši zaļo tonīti, es ņemšu šādu zīmuļotiņu un uzklāšu šo te tumši zaļo toni ārējā acis kaktiņā. Un ar šo te apaļo otiņu uzmanīgi izpludinu maliņas. Tagad ņemu šo te plakanu acu ainu otiņu un pirmo zaļo toni un klāju šo te tonīti uz apakšējās iekšējās plakstiņa daļas. Cik pludināšanas laikā nedaudz baltais tonīts pazuda, es to atjaunošu ar šo plakano otiņu. Ak!
Tālāk ņemu matētu miesas krāsu sēnu un klāju to zem uzacs un sapludinu to kopā ar šiem te zaļajiem tonīšiem. Ar mazu slīpu otiņu uzklāju balto perlamutra tonīti iekšējā acis kaktiņa. Tagad ņemu šķidro laineri no inglotu un iezīmēšu ar to augšējo skropstu līniju. Par cik make-up sanāca diezgan tumšu, uz apakšējās gļotādas klāš šādu te miesas krāsas zīmulīti. Ar acīm esmu pabeigusi un tagad klāšu uz sejas mitrinošo krēmu no Nivea Soft. Tad, kad mitrinošais krēms ir nedaudz iesūcies, uzklāšu šo te bāzi zem tonālā krēma no Make Up Forever All Matte. Un tātad bāze palīdzēs tonālajam krēmam daudz vieglāk klāties un pagarinās tā noturību. Lai piešķirtu sejai toni un papildu smirdzumu, es savam tonālajam krēmam L'Oreal Magic pievienošu nedaudz inglotu izgaismotāju un uzklāšu to visu ar šādu te sūku. Zem acīm klāšu Maybelline Fit Me Concealeri. Izpludināšu to ar inglotu sūklīti. Tagad, lai nomaskātu šos te divus mazos brīnumus, es izmantošu inglotu korektoru. Un pavisam nedaudz uzklāju to ar pirkstu. Lai nofiksētu tonālo un koncīleru, uzklāšu caurspīdīgo pudru pavisam, pavisam plānā kārtiņā. Uz vaigiem klāšu inglotu svaigu sārtumu 21. Numurs. Lai nokonturētu vaigu kaulus, es izmantošu inglotu konturēšanas pudru 505. Numuru. Un, lai izgaismotu vaigu kaulus, es izmantošu MAC Mineralize Skin Finish Power izgaismotāju un klāšu to virs vaigu kauliem un nedaudz virs augšējās lūpas arī. Lūpām izmantošu šādu Revlon lūpu krāsu numurs 001. Un lūk arī gala rezultāts. Ja jums patika šis video, spiežam patīk zem video un tiksimies nākamajos video. Atā!